Čau visiem! Mēs visi ļoti labi zinām, ka šī te burvīgā vasara iet uz beigām, kāds šodien datums. Šodien ir 30. augusts un es izdomāju nofilmēt jums visus savus iepirkumus, jeb, nu, visu, ko es sīkā nopirkusi skolai. Man nesāksies skola īsti, nu jā, tā ir skola, bet es iešu 2. kursā universitātē. Ja kāds vēl to nezina, kā arī pašās beigās, nu tad sagaidiet video beigas, jo būs maziņš pārsteigums arī kādam no jums. Lielāko daļu no šī te visas pirku Somijā, jo mēs nesen atbraucām no Somijas un vienmēr sanāk tā, ka mums tieši Somijā sanāk sapirkt lielāko daļu skolai. Bet ko es vēl ļoti svarīgi gribēju teikt? Tā, kad es biju mazāka, es noteikti nepirku tik daudz lietas skolai. Piemēram, mums nekad neļauj katru gadu pirkt jaunas skolas somas vai katru gadu jaunu penāli. Es nezinu, tas likās tā, ak, Dievs, es gribu jaunu penāli, bet tagad saprotu, tā kā tas tiešām nav vajadzīgs. Un es vienkārši gribēju jums atgādināt to, ka laime un prieks nav mantās un kaut kādās tādās lietās. Tā kā noteikti nevajag dusmoties saviem vecākiem par kaut kādām lietām, ko jūs iespējams neesat dabūjuši vai jūs iespējams nevarat nopirkt. Tiešām prieks un laime nav jaunā mugursomā, jaunā penālī un jā, būs labi. Es sākšu ar veikalu, kurš agrāk bija Latvijā. Noteikti kāds atcerās šādu veikalu, Big Box. Un šajā veikalā bija atlaides un es nopirku pāris lietiņas. Tātad pirmā lietiņa ir šāds te krekls. Te ir rakstīts sashimi. Es vispār nezināju, ko tas nozīmē, un tad, kas gadīju rindās uz mērīšanas kabinītēm, es ierakstīju Google, un cik es sapratu, tas ir kaut kāds japāņu ēdienas. Bet jā, man vienkārši patika tie burtiņi tādi mīksti. Bet jā, es izdomāju sapratu tādus vairāk šādas te basic lietas, ko ir viegli uzlaukt rudenī un ziemā ar biksēm. Un jā, runājot par biksēm, es nopirku divas melnas bikses. Pirmās ir šādas te melnas, vienkārši ir augsto josu cietu apspīlēts pilnīgi ar taisniem galiem. Otrs ir mazlādiņi citādāks un tās vairāk ir tādas tā kā taisnās bikses, tādas audumīgākas, kurām gali nav tā kā tik apspīlēti. Nu tādas, ko piemēram varētu vilkt ar tādu pašu veidu žaketi. Man grūti paskaidrot, jā, bet viņas ir tādas tā kā var teikt mazlādiņi zolīdākas. Tālāk nākamais veikals ir Zara un tajā es nopirku tikai vienu lietiņu un tas ir šāds te parasts pilnīgi balts krekliņš. Tam ir V-veida izgriezums un ļoti mīksts audums. Un, manuprāt, tas maksā tikai kaut 5 eiro. Jā, ļoti parasta lieta. Lāk, nākamais veikals ir Orsay. Es nekad dzīvē neko nebija nopirkuši šajā veikalā, tā bija pirmā reize. Bet tur arī bija ļoti lielas atlaides un es nopirku divas melnas lietiņas. Jā, pirmā ir šāds te džemperīts melns un tas ir ar augsto krādziņu, augsto kakliņu. Un kas man likās interesants, tam ir šādas te rociņas, kuras ir tik atgriezt ceļā un te ir sasiets ar tādu pašu audumā bantīti un tā šī te atgrieztā vieta stāv mazliet tā kā uz plaukstus virsū un kaut kā šādas varētu iztīties. Jā, un šis te maksāja 4 eiro tikai. Un otrā lietiņa norsē ir arī ar garām rokām, tas ir šāds tā kā vairāk parasts kraklaudums un apakšā ir šāds te volāniņš, kas padara to kraklu mazliet skaistāku un šīs te maksāja, manuprāt, 2,99. Es pirmo reizi Orsayā tik zemes cenas, tāpēc ļoti forši, manuprāt. Tālāk, nākamais veikals bija mans, tā kā var teikt, vislielākais pārsteigums. Es pirmo reizi biju Lidl outletā. Varbūt kāds, kas ir bijis, tā, es nezinu, kādās valstīs Somijā, man liekas, Lietuvā, Kiprā mēs bijām ir tāds veikals Lidl. Manuprāt, viņš ir izrībos Latvijā, cik es atceros. Un jā, mēs bijām Lidl outletā. Es pat nezinu, kā mēs viņu atradām. Nu jā, es neatceros. Bet tur bija tik daudz un foršas un lētas lietas. Pirmā lieta ir pidžama. Vienkārši es varu redzēt šīs sievietes, kā viņa iztās melna pidžama garā. Šī te maksāja 5 eiro. Jā. 5 eiro. Es viņu neesmu labi piemērījuši, jo ceru, ka man derēs. Ar garajām piedruknēm un garajām biksēm. Rudenim šis te lieliskais pirkumiņš būs. Tālāk šī ir tāda mazliet dīvaina lieta. Es nopirku šādu te šūšanas komplektiņu. Tas maksā tikai 3 eiro un tur bija, pēc tiesi, cik daudz diegi. Un šos var likt šo mašīnā.
Jā, šāds ir burvīgs čemdēniņš ar biegiem. Nākamais ir vienkārši mans mīļākais pirkums. Tas ir šādas te pilnīgi parastas melnās apspieltās bikses, jo te ir kaut kur tā mazliet viņa ir svēdara. Un tām ir pilnīgi parasti taisni gali. Un šīs te bikses maksāja 5 eiro. Tā kā, es nezinu, es esmu vienmēr H&M pirkus bikses pa kādiem taisnās parastas melnās bikses apspieltās pa kādiem 20-30 eiro. Un šīs bikses maksāja vienkārši 5 eiro. Bet, diemžēl, bija tikai viens palicis mans izmērs, es gribēju nopirkt vairākas, bet jās beigās nopirkt tikai viens. Jā, šīs te burvīgās bikses 5 eiro. Un pēdējā lieta, šīs arī ir bikses. Tās ir bišķiņas un tāks nekā mans iepriekšējās 3 melnās bikses, bet no arī melnas. Un jā, tās ir tāds auduma bikses, tās var šeit viduklī sasiet. Un tām ir balta maliņa. Es skatījos Zarā, laikam šādas bikses maksāja 30 eiro un pēc tam mēs aizgājām uz šo te Lidl veikalu un tās maksāja 9 vai 10 eiro. Tā kā, manuprāt, arī ļoti, ļoti, ļoti labs atradums un ka pietam tam bija tik lēta cena. Nākamais veikals bija XXL, tas ir milzīgs sporta veikals. Tur viss iespējamais, no, man liekas, pilnīgi visiem pasaules sporta veidiem. Un es nopirku New Balance botes. Un New Balance ir mani mīļākā botu. New Balance ir mani mīļākā sporta ikdienas apavu firma. Tas ir New Balance 373. Un tam ir tāds melns, viņas visas ir melnas un apakšā ir balta zola. Un tur bija arī šāds pilnīgi pašs tāds tā kā tumši rozā. Man bija vienkārši lielākā dilema, kādas man pirkt rozā vai melnas. Tas aizsūtīja Snapchatā saviem visiem draugiem, ar kuriem skrāja ugundiņas. Un pilnībā visu nobalsoju pa melnā. Es biju vienīgāks balsoju pa rozā. Un tad beigās es nobraku melnās un es nenožēlēju. Un otrā un pēdējā lieta, kā no šī te paša XXL veikala, ir šādi te slidu uzgaļi. Es gan īzi noģību, kad viņas ieraudzīju. Tie uzgaļi, ko liek uz slidām virsū. Tāda tā kā spīdīga raksta rozā. Viņa gan nav salikti, bet šeit redzīgoja tā atspirīte, kur ieliek, un tad viņa var regulēt. Tie bija diezgan lēti, manuprāt, kaut 5-6 eiro. Es tikai nevaru izdomāt, vai jums patīk vai netīk, es saku cenas lietām. Tā kā rakstīju komentāros, vai man labāk teikt ar cenām vai bez cenām lietas. Nākamais ir šāds veikaliņš. Šeit jūs varat izlasīt nosaukumu, nevaru vēl teikt nosaukums, lai nepateikt tos nepareizi. Bet šeit es nopirku 3 aksesuārus, jo tur bija pēc 3 maksā par 2. Un pirmā lieta, kāpēc es vispār piegāju pie šī aksesuāra stenda, es pamanīju, tur bija kaklot ar kuburtiņu. Šai orģinālā cena bija 8 eiro, un sanāk, šī bija vislētākā, un šo es arī dabūju tā kā pa brīvu, jo pēc 3 maksā par 2. Nākamā lietiņa ir 3 auskari. Man nav nejausmas, kā man viņi, vai man patiks, kā man tie iztās, jo tie ir tādi diezgan lieli riņķīši, un apakšā katram ir citādāks šis te piekriņš. Šiem orģinālā cena bija 10 eiro, un pēdējā lieta ir sudraba rokasprādze, šāda te tā kā metālīga, mazliet spīdīga rokasprādze, un te ir tāds, ar ko var tā kā savilgt, bet man liekas, ka šī īstīs ir smuka pie manā baltā Daniela Wellington pulksteņa, jo sudrabas ar zeltu īpaši daļa kopā neiztās. Jā, man liekas tāda ļoti klasiska un smuka. Un pēdējais veiklās ir vecais labais H&M. Pirmā lieta, ko es nopirku H&M, ir šāds lakatiņš. Un šo lakatiņu es redzēju pēdējā laikā ļoti daudz sienu ap galvu. Šādā te veidā, tā kā uzsienu zaukšu. Man ļoti, ļoti patīk šīs te krāsas. Un man liekas, ir ļoti, ļoti smuka būtu piesiet arī pie somas kaut kādas. Piemēram, sarknās somas vai, es nezinu, ap roku varbūt pat. Bet jā, es to nopirku ar tādu domu, ka es to piesiešu pie somas. Un tas būs tāds ļoti smūks aksesors pie somas. Tālāk, jā, mana mīļākā lieta. Šo te kraklu man atrada Alberts ar tēti. Es neatceros, kur es biju, bet viņa pie manis atnāca. Un viņa teica, Katrīna, tev jāpērk šīs te krakls. Un jā, tas ir Friends, seriāla Friends krakls. Un Friends ir mans mīļākais seriāls, tāpēc esmu ļoti, ļoti priecīga par šo kraklu. Šāds krakls velk vienkārši skolu un gaņā. Un pēdējā lieta ir džemperis, un tas ir tādā zilā, ļoti umžilā krāsā ar V-veida izgriezumu. Un, kad es uzvilku, man ļoti
Man ļoti patīk tas, ka tas stāv šādi uz pleciem. Un iedomājies, ja es palūktu apakšā kaut kādu mežģīnu krekliņu vai kaut ko tādu, tās lencītes tādas būtu ārā, un tad šis džempers stāv uz pleciem. Jā, es domāju, es ievērošu, ka man ļoti patīk viss, kas ir uz pleciem šobrīd. Un jā, šis džempers bija no 20 eiro nocenots uz 7, tā kā arī diezgan laba atlaide un foršs pirkums rudenī. Man ļoti patīk šie H&M iepakojuma auskari. Bet man viņi vienmēr visi pazūda, tāpēc es tagad nopirku jaunajai sezonai jauns auskars. Tur ir melni tādi tā kā dimantiņi un balts pērlītes. Šogad skolē es nopirku šādu penāli, man likās mazliet dīvains varbūt pēc formas, jo pēc viņš vienkārši tā kā pankūkri plāns, tā kā zelta kopā ar rozā. Un īstenībā universitātē tā kā nevajag baigi daudz ko, tur es ielaušu kaut kādas pāris pildspalvas un marķierīšas un krāsainās pildspalvas. Jā, šāds maziņš penālītis maksā tikai 3 vai 4 eiro. Jā, es nopirkos šādu somiņu, bet tā ir pa mazu, tāpēc es nezinu, ko es ar viņu darīšu. Man reāli likās, ka viņa būs pusi lielāks, viņa pasūtīja internetā pa kaut kādiem 15 vai 18 eiro. Jā, un tā atnāca tik maziņa rasainās pildspalvas, šādas te 8. Dažādās krāsās, lai izceltu virsrakstīs un kaut ko tādu. Un jā, šādas ir trīs klades. Pirmā ir tādu vāciņu, otrā šāda. Trešā šāda. Ļoti smukas, ar līniju lapām. Ar šo es diezgan riskēju, jo es nekad neesmu rakstījusi uz šādām lapām. Un redziet, šeit nav ne līnijas, ne rūtiņas. Bet ir vienkārši šāds vāciņš, kur rakstīts Life is beautiful, uz tāda marble foniņa ar zelta burtiem, ļoti smuk un patik. Un tagad ieraudzīju šīs krāsainās kladītes, iedomājos, kāpēc gan man neiepriecināt kādu no jums. Šeit ir viss, ko es nopirku. Pilnīgi tas bija tāda ātrā ideja, kā es pirku sev, tā es izdomāju nopirkt arī jums. Tā kā viena no maniem sekotājiem man sāks iepriecināt un man likās ļoti forši. Un pirmā lieta, ko varēs laimēt, ir 10 krāsainās pildspalvas. Es nopirku arī lineālus. 100% jums noderēs arī lineāls. Nākamā klāda ir vienkārši mani mīļākā, manuprāt, tā ir tik ļoti skaista. Un tā ir šāda rozā klade, un tur rakstīts virsū Love Your Life, un vāciņš ir tāds rozā, es nezinu, kas tas ir, tā kā kaut kāds kristāla raksts. Nākamā ir arī tāda interesanta klade ar cietiem vākiem, un tur ir mešs virsū, un tur arī ar zelta burtiem ir rakstīts tekstiņš. Pēdējās divas letiņas, ko jūs varēsiet laimēt šajā konkursā, arī divas klades, un pirmā ir arī ar cietiem vākiem, un šeit ir tāda gumīņa, un pēdējā ir šādu kristālu, skaistu zilu ūdeni un atgādināja manu skaisto vasaras ceļojumu. Un tur ir cilvēku virsū sērfo, jūs varēsiet sēdēt, nezinu, matemātikā vai kur tā ir rūtīna klade. Un skatīties, cik skaista ir vasara. Labi, es beigšu te murgot, bet jā, šo te visu kāds no maniem foršiem sekotājiem var iegūt. Viss, kas jums ir jādara, lai piedalītos, jums ir jābūt manu kanāla abunātājiem, jums ir jāpiespiež patīk šim video, kā arī jums jāieraksta komentārā, ko jūs tādu varētu forši ierakstīt komentārā, kurā varbūt klasē jūs sāksiet iet vai kurā kursā jūs sāksiet iet. Un noteikti pierakstiet arī komentārā klāt jūs Instagram, jo ja jūs uzvarēsiet, lai man vieglāk ar jums sazināties. Kā arī jūs droši varat pieskot man Instagramā, jo Instagrams būs noteikti tā vieta, kur es paziņošu savu konkursu uzvarētāju, jo tur to ir paziņot daudz vienkāršāk un to visi uzreiz redz. Nolu visiem ļoti foršu mācību gadu, lai jums viss izdodas, lai visiem, kam ir eksāmeni, lai visiem viss izdodas mācīties kārtīgi. Es ceru, ka jums neapnika gustiņš, kas visu laiku te krāts, un es ceru, ka jums patiks šis te video, un tajā tiekamies kādā citā video. Čau!